Re, viss ēters ir te! Vislatvijas vidusskola, kuras ideja sākotnēji dzīmē vakcīnas skeptiķu vidū šā gada sākumā, ir saņēmusi valsts akreditāciju. Lai gan skolai vēl ir jānokārto virkne uzdevumu, ko noteic izglītības kvalitātes valsts dienas, tā ir tiesības gan mācīt bērnus, gan izsniegt atestātus. Par to Zandozo Balodi. Vislatvijas vidusskola tautā saukt arī par vakcīnu skeptiķu skolu. Ideja dibināt skolu, kurā nebūtu jāievēro COVID-19 ierobežojumi vai jāvakcinējas, radās laikā, kad valstī bija noteikti visai stingri COVID pandēmijas ierobežojumi. Kopš šā gada 6. janvāra šī skola ir oficiāli akreditēta. Vislatvijas vidusskolai akreditācija ir piešķirta uz 6 gadiem. Tā drīkst rīkot izlaidumus, piešķirt atestātus, kā arī drīkst pieteikties valsts un pašvaldību finansējumam. Skolai šobrīd ir sakārtota materiālā bāze, ir nokomplektēts pedagogu kolektīvs, ir izveidota tālmācības sistēma, bet tomēr ir virkne ieteikumu, kas skolai ir jāuzlabo, ir konkrēti uzdevumi ar šiem termiņiem. Piemēram, skolas dokumentācija, jāsakārto vēl līdz galam, ir skolēnu mācību sasniegumu vērtēšanas, gan diagnosticēšana, gan pati šī kārtība jāpilnveido. Tomēr mācības drīkst notikt, tās notiek attālināti. Bērni mācās gan tiešsaistē, gan no mācību materiāliem. Bērnu skola nevarēja saņemt akreditāciju nekvalitatīvas izglītības programmas un nepietiekama pedagogu skaita dēļ. Tagad liela daļa problēmu jautājumu ir atrisināta. Skolas pārstāvi norāda, mācību iestādē reģistrēti 540 bērni, kurus māca 32 skolotāji. Pedagogu trūkuma jautājums. Visā Latvijā tā ir problēma. Mums tā nav problēma. Mums ir tieši pretējs efekts. Mums skolotāji ir tik daudz, ka mums ir no kā izvēlēties. Mēs varam paņemt tiešām labākos. Skolai neesot arī mobinga problēma, to izglītības kvalitātes valsts dienestam apliecinājusi arī vecāku aptauja. Ņemot vērā pretrunīgi vērtētos skolas pārstāvju publiskos izteikumus laikā, kad valstī bija noteikti dažādi ierobežojumi pandēmijas apturēšanai, izglītības kvalitātes valsts dienests sola vēl turpināt pastiprināt sekot līdzi skolas darbībai. Šobrīd skolai tiks pievērsta no kvalitātes dienesta puses šī sekošanā līdz pat 6 mēnešiem, kā tai veicas ar ieteikumu ieviešanu. Ja ir kaut kas, kas ir ārpus normatīvajiem aktiem, ja skolai ir, ja ir manāms kādas pretvalstiskas vai kas nedrīkstētu būt, tad akreditācija var tikt anulēta un jautājums par akreditācijas anulēšanu tikt izskatīts momentāni. Piebildīšu, ka Vislatvijas vidusskola ir privāta mācību iestāde ar mācību maksu. Skolas pārstāvi norāda, ka mācību iestādē mācās arī bērni, kas dzīvo ārpus Latvijas. Zandozo Balodi, Vorža Pīckis, Latvijas televīzija.